Apsēdieties ērti, iekārtojieties, aizveriet acis, sajūtiet savu ķermeni, sajūtiet apģērbu uz ādas, kā apģērba audums pieskaras pie jūsu ķermeņa ādas. Sajūtiet savus matus uz galvas, sajūtiet rokas, kājas, kāju pēdas, kāju pirkstus, roku pirkstus, plaukstas, elkoņus, muguru, vēderu, krūtis, ceļgalus, degunu, muti, lūpas, mēli, ausis, uzacis, pieri, vaigus, kaklu. Sajautiet visu savu ķermeni kopēji. Sajūtiet savu vienotību ar savu ķermeni. Sajūtiet savas sirds pukstus. Veiciet ielpu un izelpu. Veiciet lēnas, mierīgas ielpas un lēnas, mierīgas izelpas. Elpojot, jūtiet savu ķermeni, jūtiet, kā jūsu elpa piepilda visu jūsu ķermeni. Jūtiet, kā jūs elpojat ar savu ķermeni. Kā vienota sistēma, kā vienots organisms. Kā viens vesels. Kad jūs veiciet ielpu, viss jūsu ķermenis, katra šūniņa, veic ielpu kopā ar jums. Kad jūs veiciet izelpu, viss jūsu ķermenis kopā ar jums veic izelpu. Un tāpat, kad jūs uz kaut ko vēršat savu skatienu, kad jūs esat ārā vai mājās, skatāties uz kaut ko skaistu, jūtiet, kā viss jūsu ķermenis kopā ar jums skatās uz šo skaistumu. Jūs esat vienots vesels ar visu savu ķermeni. Jūsu ķermenis mīl jūs, jūsu ķermenis atbalsta jūs. Jūsu ķermenis ir vienmēr jūsu pusē. Pasakiet savam ķermenim, ka jūs izvēlaties ilgdzīvotību, stipru veselību, labklājību, labsajūtu, iekšējo saskaņu, harmoniju. Jūs izvēlaties dzīvot prieku, dzīvot vēlmi un dzīvot iedvesmu. Pasakiet to savam ķermenim. Jūsu ķermenim piemīt augstākais viedums.
Jūsu ķermenis dzird katru jūsu vārdu, noķer katru jūsu domu un cenšas piepildīt to visu, realizēt. Un tad, kad jūs apzināti veltāt savas domas un vārdus savam ķermenim par to, ko jūs vēlaties savā dzīvē, kādi jūs vēlaties būt, kā cilvēks, kā personība, ko jūs vēlaties realizēt savā dzīvē, ko just, ko piedzīvot, kādu pieredzi gūt, kādās attiecībās jūs vēlaties būt. Kad jūs to visu izsakiet vārdos, domās, apzināti, jūsu ķermenis un augstākais viedums teiks to piepildīt jūsu dzīvē. Dariet to apzināti. Apzināties ik brīdi, ko jūs domājat, ko jūs runājat. Jo tas viss cenšas realizēties jūsu dzīvē. Jo vairāk mīlestības, pateicības un maiguma jūs veltāt sev, savam ķermenim, pasaulē, domās, vārdos, sajūtās, jo laimīgāka ir jūsu pašu dzīve. Jo vieglāk piepildās jūsu vēlmes un sapņi, jo vieglāk realizēs jūsu mērķi, jo harmoniskāk ir jums apkārtējā vide, jo draudzīgākas un saprotošākas ir jūsu savstarpējās attiecības ar pasauli. Viss ir vienots, viss ir mīlestība, viss ir gaisma, viss ir viens vesels, un mēs kā cilvēki esam daļa šī viena vesela mīlestības gaismas. Visam ir vienots avots, pat tam, kas liekas pavisam atšķirīgs no mums, nesakritīgs ar mums. Mums arī ar to ir vienots avots, mīlestība un gaisma. Un augstākajā viedumā mēs visi un visi esam viens vesels, un nav nekā. Tikai mīlestība, tikai gaisma, tikai viens vesels. Starojoši un mīloši, un tā ir mūsu patiesā būtība. Un kad mēs tieši tā uztveram sevi un mūsu apkārtējo pasauli, cilvēkus, dabu, vai arī to, kas mums nepatīk, kas ir atšķirīgs no mums, ar ko mēs nerodam saskaņu. Kad mēs uz to skatāmies kā uz vienot ar mums mīlestību un gaismu, mums ir vieglāk to pieņemt, mums ir vieglāk to saprast. Un tad mēs atlaižam jau kādu pretestību, jau kādu cīņu, un esam tikai vienīgi mīlestība un gaisma, pieņemšanas sapratne. Un tā rodas savstarpējā sapratne. Jo vairāk tās ir mūsos, jo vairāk tās ir pasaulē. Mums visapkārt. Jo vairāk harmonijas un iekšējās saskaņas un mīlestības ir mūsos pret mums pašiem,
Jo vairāk mums to atspoguļ apkārtējā pasaule, apkārtējie cilvēki, daba. Pamaniet, kā daba jūs mīl, sveicina. Ar katru putniņu, ar katru ziedlapiņu, ar katru zāles stiebriņu, ar katru koka lapiņu, ar katru lietus lāsi, ar katru saules staru, ar skaņām, ar izjūtām, ar katru vēja pūtienu, ar katru mākoni debesīs, ar katru smilts graudiņu, ar katru akmentiņu, ar katru dzīvo radībiņu. Daba sveicina, daba mīl, daba atbalsta. Daba dod dzīvību, iedvesmu, lai mums ir labi, lai mums ir priecīgāk, lai mums ir jautrāk, lai mēs būtu vairāk un vairāk un vairāk mīlestības, pateicības un laiguma piepildīti. Izjūtiet to, kad būsiet dabā. Izjūtiet, kā katrs koks zin, kas jūs esiet. Ka zeme zin jūsu kājas pēdas izmēru. Un zin ne tikai to, kas jūs esiet kā cilvēks, bet arī to, kas jūs esiet kā augstākais viedums. Zin jūs kā zelta eņģeli. Un jūsu uzdevums ir izturēties pret dabu, pret sevi, pret apkārtējo pasauli. Zelta eņģeļi cienīgi. Pārliecināti, drosmīgi nes šo zelta eņģeļa statusu. Visur, kur jūs ejiet. Visam, ar ko jūs miedarbojaties, visā, ko jūs domājat, runājiet un izjūtiet. Jūs esat zelta eņģelis, kas savā būtībā ir mīlestība un gaisma, vienot ar visu un visiem. Veiciet elpu un izelpu. Sajūtiet savas rokas, roku pirkstus, pakustiniet tos lēnām vierīgi. Sajūtiet kāju pirkstus, pakustiniet tos. Sajūtiet sevi telpā, kurā jūs atrodaties, skaņas jums apkārt esošās, gaisa temperatūru telpā. Sajūtiet apģērba audumu, kā tas pieskaras jūsu ādai. Sajūtot sevi, savu ķermeni kopumā. Sajūtiet savas sirds ritmu, ieklausieties savas sirds pulkstos ritmā. Veiciet lēnas ieelpas un izelpas. Lēnām, mierīgi, nesteidzoties, atveriet savas brīnumaini skaistās acis. Un jūtiet sevi
zelta eņģeļa statusā. Jūtiet vienotību ar sevi, ar visu jums apkārt esošo. Raugieties uz dabu ar mīlestību un maigumu, ar zemē pateicību par dzīvību, par to, ka dod jums visu nepieciešamo jūsu labklājībai un labsajūtai, ar pateicību savam ķermenim, par tā darbu, jūsu ilgdzīvotībai, stiprai veselībai, labsajūtai, labklājībai. Paberzējiet plaukstis vienu pret otru, sajūtiet tajā siltumu, sapurināties, izjūtiet kā sunīši, kuri purināts no ūdens. Sajūtiet, kā jūs atpurināties no visa smaguma, problēmām, no visiem ierobežojumiem, kā jūs no visa atbrīvojaties, atjaunojaties un dzīvojiet sevi, zelta eņģeli, savā dzīvē, te un tagad, ik brīdi. Visu to labāko jums vēlot, ar mīlestību, Solara Dajana.